vēlaties nobaudīt gārdu ēdienu, iedzert gārdu puteju šāliņu, lūdzu brauciet pie mums uz Liepām. Vasaras saulgrieži vai vienkārši Jāņi. Šeit tos svinēja vienmēr. Saskanīga dzīvošana ir viena no mūsu senču būtiskajām gudrībām. Būt kopā saskaņā nevis tikai ar līdz cilvēku, bet arī ar dabu, ar Dievu un sevi pašu. Kā mēs vēl stāvam kopā tik mazā skaitā, ar tik unikālu valodu un ar tradīcijām pēc 10 000 gadiem. Šeit Jāņos ir ielūgts gan vecs, gan jauns, kas māko tieši valodu, vai arī ne. Ja šodien vai 100 gadus atpakaļ mēs sanākam kopā pie viens otru un šīm tradīcijām. Mēs stāvam viens ar otru un kopā ar senķi, kas izveidoja un būvēja taku, ko mēs brīvi staigājam šodien. Esam Jāņos. Tagad skatāmies uz turieni, uz pļavu. Mums ir fonā zeltaina pļava. Te mums ir draugi. Zem lapenes. Jāņos mēs piedalāmies visādās aktivitātēs un tradīcijās. Vainaga forma, kas ir aplis, simbolizē kopienu un sauli. Tāpēc Līgos svētkos, kas ir vasaras saulgrieži, tiek pīkti vainagi. Vainagu uzlikšana citam cilvēkam ir draudzības un sirsnības izpausme. Te, kur mēs cepam Jāņu sieru. Mēs necepam. Mēs sienam Jāņu sieru. Līgos svētkos galdā liek Jāņu siera rituli, kas arī kalpo par saules simbolu. Šis siera ritulis kādreiz bija taisīts pat 1 vai 2 metrus liels, lai mīlotos ne tikai kopiena, bet arī lauku zvēri. Dziedāšana, jeb līgošana un dejošana ir dzīvības svētku atjaunošanas un pastiprināšanas rituāls. Līgošana sākās Jāņu naktī un turpinās līdz pat saules slēgtam. Uguns klāt esamība vienmēr ir bijusi daļa no saulgriežu maģijas. Uguns rituāls, kas veikts kad īsākajā naktī, dod spēku, enerģiju un izturību nākamajam gadam. Ticējums vēsta, ja puisis ar meiteni rokās sadavušies Jāņu naktī liks pāri ugunskuram, turpmāk tos burvju spēks vienos kopā. Pirtiņa? Piepastā ir īpaši laba ar zāļu slodiņu. Pirts. Vieta, kurā apstājas laiks, kurā dvēselē atrod attēlu. Tā ir vieta, kurā mēs atkal varam sajust un sadzirdēt un būt kopā ar sevi. Tā kā ticējums vēsta, ka Jāņu nakts esot vienīgā nakts gadā, kad papārdes ziedot, zemtieši ticēja, ka tas, kurš atrod papārdes ziedu, iegūst bagātību, laimi un iespēju izzināt pagātnes un nākotnes noslēpumus. Ja jau senāk šī tautas gudrība varēja tautu vadīt viņas darba un dzīves gaitās, kāpēc tā gan tagad to nevarētu? Viņā taču izpaužas spēcīgas, veselīgas, skaidras un radoša, prieka pilnas domas un atziņas par darbu un visām dzīves parādībām. Mūsu tautas ģēnijs ir augstāks par visiem atšķirīšķiem individuāliem ģēnijiem. Latvieši to jau saprata gadiem atpakaļ. Tautas domu jūra ir tomēr jūra ar visu plašumu un varenību. Šīs tradīcijas, kā līgo, mūs saved kopā ar visiem latviešiem, kas nākuši pirms mums, tie, kuri mums ir devuši brīvību un tautas gudrības. Es viņu Jāņu, jo es jūtos, ka es piederos šīm zināšanām un zinu, ka man apkārt ir tie, kas tam tic, tikpat daudz, cik es. Es tagad saprotu, ja mēs stiprinam šīs latviešu tradīcijas, mēs iegūstam kopienu ar latviešiem, kas sēž mums blakus šodien, un tiem, kas jau aizčāpojuši nāves takās. Jaunākais Jānis pats vēl nemaz nevar panest tik dižu kroni. Jo gudrība tiek nodota no paudzes uz paudzes, un tradīcijas turpināsies vēl gadiem pēc mūsu pēdējā saulgrieža, bet mūsu kopiena vienmēr paliks viena. Līgo māmiņa
dziedodama, līgo skaisti šovakar. Neaizmirsti savai meitai, Jāņu dziesmas mācīt ar. Lai kad viņai pašai meita, kādreiz Jāņos līdzi būs, atceroties vecos vārdus, līgo dziesma jauna kļūs. Līgo tētiņ, līgo dans, līgo skaļi šovakar, neaizmirsti savam dēlam, Jāņu dziesmas mācīt ar. Lai kad viņam pašam dēli, kādreiz Jāņos līdzi būs, atceroties vecos vārdus, līgo dziesma jauna kļūs.